Prieks jūs redzēt šodien lielā pulkā, un arī šovakar dalībnieki ir lielā pulkā, vismaz kādi 10, no kuriem ir pusi apmēram muzikālais snieguma būs. Tā kā muzikāli literārais vakars dzejas veja, tiek pasunāt atklāt. Kā parasti, ko mēs vienmēr daram tādu cūcību, kad mēs iesākumā lasam saturus, dzejoļi saturs. Man vienā sānā stāv plates, kurām arī ir saturs, un otrā sānā stāv grāmatas, kurām arī ir saturs. Labvakar, draugi! Čau! Sāksim ar grāmatiņu Ezera Elpa, dzejolis saturs. Ezera Elpa, lauks, tēva dzimšanas diena. Esi stipra jūta. Man ir forša plate, višķiņa ar smiltīm. Tautas sieviešu kuveris Dzintars. Mākslinieckais vadītājs Imants Cepītis. Ar dzejoli saturs. Ne tikai lirika, rudens ainava. Kam tu kliedzi, vālodzīte, nakts kalnos? Ir arī angliskā versija. Not lyricism alone. Autumnal landscape. Why did you hoot so Oriole night in the mountains? Daudz man šeit pazīst. Īpaši kunga prātā ir redzējuši ļoti bieži šeit. Var sanākt tā, ka man neprasīs, teiksim, par ko katrs dzejolis ir. Tāpēc, ka tie dzejoļi ir radušies ļoti, ļoti spontāni. Nu, kā visi. Viņš ir man kaut kur te blakus. Saliec savu lamatas ceļā. Bez iemesla, bez jēgas, bez nozīmes. Sarežģīja skrien un steidzies, neizbaudu līdz galam, nepaspēja atpakties, kad viss jau ir beidzies. Dejo dejošai dejā, skrien un peries, domā bez jēgas, bez satura. Līdz beidzas pašpausums spēki, enerģija izsīkst, redzi tukšumu. Pūš ābūs tāpus, tumāns, mīļotos, neprāts. Man lirika ir liesmās, kā Roma un Krievija. Mut virināt man piestāv. Savu lomu es šeit dieviņu, var izzināt šeit dziesmā mans domas par piemiņu, jo kā gan savādāk, es pierādīšu to, ka vispār piedziņu. Nākotni virsā iedzīt, jo rītnā pastardienu, es esmu zemā vēl par Eli, tumsā, līdzās bastardiem, mentiem, klubu apsargiem, viņiem visiem blakus tiku, augs griezti, daudz vietas, tā tad laba akustika. Visi locekļi no ledz, jau ir lēni izkustiem, fonā skanot, nekad negribētu bērnas iespukstiem, viss zūd kā ugunsgrēkā, tad klavieres pārto pēnos. Tu kā piedzēries rasists, sidi baltos un melnos, pasmēd uz brīdi. Tur atkal nošauts bēdas, neko es negribu dzirdēt. Jūs varat novēlas nošauts lēgas. Tu jau zini, šeit ir augsti, salsti, priekšzobas klabini. Man mīlis asildīs, es dobu priekšroku šņabim. Dažreiz niknumu tik daudz, ka vairs netur bungādiņas. Un šīs astins, kā no dieva kaistarbs virs Ungārijas. Es vēl neesmu skrundā bijis, un es nepazīstu kompasu. Man nekad nav bijis talanti, šīs ir kreatīvās lomkas. Kā tu radās doma par šo pasākumu nepieciešamību? Tas notiek jau īstenībā pasākums jau ļoti sen. Un radās viņš Gaujā, tad, kad atvērās Gauja. Tad kopā ar kluba žurnālistiem no Sants redakcijas bija doma, ka vajadzētu jaunajiem dzejniekiem, kuri nav atzīti, kuri nekur nepublicējās, dot iespēju skaitīt dzeju. Tad kaut kā tas pasākums apauga un pārauga par jau muzikālu literāru vakaru, kur uzstājās gan profesionāli dzejnieki, gan neprofesionāli dzejnieki, gan mūziķi. Un arī apmeklētāji uzstājās, piemēram, ir uzstājušies ārzemnieki, atbraukuši, vienkārši ienākuši Ļeņingradā. Un visu vakaru nosēž un saka, ka jums latviešiem ir tik forša valoda, ka mēs arī gribam kādu angliski noskaitīt dzeju, franciski, krieviski. Jā, tās laikam tās valodas, kurās ir bijusi dzejas veikta. Pirmoreiz divi man ienāca prātā uzrakstīt kaut ko pirmsvēlēšanu gaisotnē. Nekas sevišķi, bet nu, es mēģināšu. Tur dažādi notikumi bija pirmsvēlēšanam gan pasaulē, gan kur, un tas viss tā kā mēģinātu sasaistīt vienā dzejolītī. Ekumēniskā dedzināšana. Spāris tev gaisā un vēro tevi 11. septembrī, 2011. 11.
un krupis svarīgs ūdenī ielet. Mugurē jau sāks smelkt, un sēņu maisi jau gan pilns. Bez krasiem pagriezieniem jāveic ceļojums meža ceļu tīklā. Drīz būs jāizbriem sirojumu mīkla, ko infantili krējumu laižas glēji. Tie gribot mūsos cerību sēt. Milzīgi bērns noplūcu un apsēkums sūnās. Tas sauc tā, no piekdienas līdz pirmdienai visi ir kā migvā tīts. Un atkal pohēns pienācis, ir darba dienas rīts. Es atšķirsim nepareizo lapiņu. Haoss valda, domās tumšās. Ceļas tās un vajā krīt. Es pats nezinu, kāds būš šodien rīt un aizparīt. Smadzenes kā dedzis tuksnes, izkauts no visa brīvs. Bet, kad tiecos baudīt mieru, atkal domas klātas līd. Lēnām tās ap mani riņķo, pielavās un projām svīt. Notvert nespēja nevienu, arī tik no viņām brīvs. Varbūt tādēļ manim šonakt iegaršojies ļoti vīns. Kad kaut skurbulī es ceru, tik no viņām mirkli brīvs. Kaut zinu to, ka tas uz brīdi. Reiz atkal tomēr tausīs rīts, būs manas domas atkal klātu. Un atkal viņas pārvīs. Pats arī kaut ko mēģina uzrakstīt kādreiz? Mēs? Patiesībā jā, es nebiju gaidījis tādu jautājumu. Bet, nu, ja tā sāk atcerēties, protams, ka man šķiet, ka katram gadījās kaut reiz kaut ko rakstīt, kaut vai sarakstīt baigo dienas grāmatu garo. Un, ja tu pēc tam viņu mēģini pārvērst kaut kādā lasām vielāk, kas būtu domāt arī citiem iedot palasīt. Bet ne, es mēģināju, bet es domāju, man vēl priekšā konkrēti man. Nav mana vaina, ka iedvesmi mani pametusi. Es dzīvoju pārāk labi, nu ne jau mierīgi un klusi, bet skaisti. Iedvesmai jau vajag augstnes, bet nē, man par daudz ir laimes. Nu, tik gudrs es neskāpts tagad izskatīšos. Tā, sarakstīta ir 2010. gada 24. martā. Gribu dzīvot, gribu mīlēt, gribu varēt, gribu cerēt. Gribu dzīvot kā muļķis, kas neapjāc, ko dara. Gribu dzīvot kā dzērājs no dzīves norēķi. Gribu dzīvot kā mauka un atdoties dzīvē pilnībā. Gribu dzīvot kā gudrais un katru savu soli pamatīgi apdomāt. Dzīve ir vētra, trokšķēna, nežēlīga un dārga. Tas ir viss. Man gandrīz sabrauc taksometrs un pēc tam arī 23. sentiment pārņemts, ka nāk paspēja laikā nobremzēt. Tieši pie pirzgaliem, cik gan žēlīgi dzīve, cik gan vēl nenotikuši mirkļi par ātu, par īsu, par vēlu, par blāvu, dzeldzenes luksusporu vidū, par mazu sālītu vēršats, par skaistu tā gaismu uz jumtiem, par dziļu tā letarni iedzeļu tā ielai, par spožu šis rīts, par svelmu šo asfaltu, par pēc izliekumu to skatienu, par mazas to visu ņem, par pilnu, par daudzas kā vienmēr atstāju aiz durvīm. Ir atkal rudens, un tu atkal man čuksti ausī. Tie kājām met krāsainas lapas un noraju cepuri. Pirmajās klasēs tā raustais bizēm vai nomet grāmatas. Tev attieksmē nekas nav mainījies, un kāpēc gan? Es esmu tā pati. Bet nāk ziema, un ledus aiz apkaklis pika pa muguru. Abi mēs sniegām, bet es vairs nesmējos. Ir viens jautājums, ko es neesmu vēl sapratis, kas atšķir labu dzēju no sliktas dzējas, un vai vispār ir laba un slikta dzēja? Nu, vienkārši vajag pamācīties filoloģijas fakultātē, Visolas ielā 4A. Manam brālim vajag, nu, labāk paprasīt, viņš vairāk zina izstāstīt. Un tas viss ir skaidrāks, tas jau tā, ka vai tu zini un dari to, vai arī tu nezini. Nu, tās tas variants, ka vai nu ir, vai nu nav. Viss,